Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Mūsu pārdomām šodien ieklausīsimies vārdos no Mateja evaņģēlija 2. Nodaļas, kur tā lasām. Bet kad tie gudrie no austrumiem bija aizgājuši, redzi kunga eņģelis parādījās Jāzepam sapnī un sacīja: celies, ņem bērnu un viņa māti un bēdz uz Ēģipti un paliec tur, kamēr es tevi saukšu atpakaļ, jo Herods meklē bērnu, lai viņu nonāvētu. Un uzcēlies viņš ņēma bērnu un viņa māti un naktī devās prom uz Ēģipti. Tur viņš palika līdz Heroda nāvei, lai piepildītos tas, ko kungs ir runājis caur pravieti: no Ēģiptes es savu dēlu aicināju. Kad Herods redzēja, kad gudrie viņu piemānījuši, viņš ļoti apskaitās un nosūtīja pavēli apkaut visus bērnus Bētlemē un visā tās apkārtnē, 2 gadus vecus un jaunākus, pēc tā laika, ko viņš bija uzzinājis no gudrajiem. Tad piepildījās, ko kungs caur pravieti Jeremiju ir sacījis: balss dzirdama Rāmā, raudas un daudz vaimanu, Rāhele aprauda savus bērnus, un nealkst mierinājuma, jo viņu vairs nav. Bet kad Herods nomira, redzi kunga eņģelis parādījās Jāzepam sapnī Ēģiptē un sacīja: celies, ņem bērnu un viņa māti un dodies uz Izraēla zemi, jo tie, kas tīkoja bērna dzīvības, ir miruši. Un cēlies viņš ņēma bērnu un viņa māti un atnāca uz Izraēla zemi. Bet izdzirdējis, ka Jūdejā Arhelais valda savu tēva Heroda vietā, viņš baidījās turp doties un sapnī brīdināts devās uz Galilejas apgabalu. Turp atnācis viņš apmetās Nāceretē. Tā piepildās, ko kungs ir runājis caur praviešiem. Viņu saugs par Nācerieti. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Svētī, ka mēs dzirdam visu, ko Tu šodien mums gribi vēstīt. Jo Tavs vārds ir bija un notiek kā mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Šajā jaungada pirmajā nedēļā mēs esam aicināti pieminēt Jēzus vārda došanu, kas pēc ebreju tradīcijas notika 8. Dienā, pēc bērniņa dzimšanas, templī, līdzās apgraizīšanas rituālam. Kaut arī tepat aiz apvāršņa spējam saskatīt zvaigzni, kas ir gatava mums rādīt ceļu tuvāk Dieva atklāsmei, tomēr šodien esam aicināti ieklausīties tajā, ko Dieva gars vēlas ar šo konkrēto rakstu vietu mums vēstīt. Vārda došana vienmēr ir bijis īpašs notikums cilvēku dzīvē. Bībelē varam sastapties ar daudz ainām, kurās Dievs aicina jaundzimušos nosaukt tieši tādā vārdā, kā viņš to ir paredzējis. Šie Dieva dotie vārdi viennozīmīgi izsaka to, ko Dievs caur šiem cilvēkiem vēlas paveikt vai pavēstīt pasaulē. Tomēr vārda došana neaprobežojas tikai ar personas vārda piešķiršanu. Šī frāze "dot vārdu" sevī ietver diezgan plašas un dziļas perspektīvas. Dot vārdu var arī kā uzticības solījumu, ka cilvēks ar visu savu būtību piepildīs to, ko viņš ir solījis. Es dodu par to savu vārdu. Dievs caur praviešiem ir runājis un devis savu vārdu, jeb solījumu tam,
kam ir jānotiek un jāpiepildās. Bībele ir vienīgā grāmata pasaulē, kas tik pilnīgi un dziļi runā par Dieva apsolījuma jeb pravietojuma piepildījumiem. Apustuļa Mateja evaņģēlijs mums skaidri norāda, ka Dievs tur savu vārdu. Dieva vārds ir un paliek uzticams. Jau pirmajās divās Mateja evaņģēlija nodaļās mēs atklājam veselus piecus vecās derības pravietojumu piepildījumus. Un trīs no šiem piepildījumiem atklājas mums šīs dienas rakstuvietā. Pirmā no šīm vietām ir Jāzepa sapnī saņemtā vēsts, ka tam ar Mariju un viņas bērnu jādodas uz Ēģipti, lai paglābtos no tā laika valdošā Heroda ļaunajiem nodomiem, kurš grasījās, kā mēs zinām, bērnu nonāvēt. Tur Jāzeps palika līdz Heroda nāvei, un Matejs liecina, ka tā piepildās tas, ko kungs ir runājis caur pravieti Hozeju. No Ēģiptes es savu dēlu esmu aicinājis. Ēģipte Dieva vārda atklāsmē Bībelē un arī Izraēla tautas vēsturē ieņem visnotaļ nozīmīgu vietu. Visvairāk tā saistās ar Ēģiptes verdzību, kas baznīcā bieži tiek salīdzināta ar grēka verdzību. Tomēr Ēģipte tiek attēlota arī kā patvēruma vieta no nabadzības, bada vai kā šajā lasījumā no nāves. Tāpēc jājautā, kas tad ir tie apstākļi Ēģiptē, kuri no vienas puses cilvēkam dod patvērumu un iespēju, bet no otras puses tā var to paverdzināt. Domāju, ka atbilde ir meklējama tieši uzticībā Dievam un viņa dotajam vārdam. Viens no Izraēla 12 ciltstēviem, Jāzeps, uzticējās Dieva vārdam un kļuva par pārvaldnieku Ēģiptes zemē, par glābēju saviem brāļiem un pašam tēvam Jēkabam ar visu viņa namu. Mozus ticēja Dieva dotajam vārdam un izveda savu tautu no Ēģiptes verdzības. Tomēr notikumi Bībelē liecina, ka var notikt arī pretējais. Dieva dotā vārda neusticības dēļ cilvēks nonāk verga statusā. Un tās lietas, kuras viņa dzīvē varēja nākt par svētību un izaugsmi, sāk viņu kalpināt un attālināt no Dieva vārda. Šīs liecības nav tālu jāmeklē. Tās mēs varam redzēt arī mūsu ikdienā mums apkārt. Jāzeps, Marijas vīrs, uzticējās eņģeļa dotajam Dieva vārdam sapnī, rodot patvērumu Ēģiptē un arī pēc tam rodot ceļu ārā no tās. Otrs šīs dienas rakstuvietas pravietojuma piepildījums, ko kungs caur pravieti Jeremiju ir sacījis. Balss dzirdama Rāmā, raudas un daudz vaimanu. Rāhele aprauda savus bērnus un nealkst mierinājumu, jo viņu vairs nav. Protams, Heroda vardarbīgās izpausmes ir atspoguļotas ne tikai Bībelē, bet arī citos vēstures avotos. Viņa paranoiskās bailes par varas zaudēšanu iedzen nāvē ne tikai Bētlemes, bet arī savus miesīgos pēcnācējus. Tajā laikā bija pat teiciens, ka labāk būt par Heroda kalpu, nekā piedzimt par viņa dēlu. Dieva dotais vārds nesola uz zemes vien priekus un svētlaimi, bet arī kā Kristus ir apliecinājis, ja viņi mani vajājuši,
viņi vajās arī jūs. Dieva iemiesotais vārds piedzīvo vajāšanas jau kopš tā dzimšanas brīža. Viņš patstāvīgi atrodas spriedzē ne tikai pasaulē, bet arī ikvienā no mums. Grēka gāšana no mūsu sirds troņa vienmēr izraisa radikālas pārmaiņas cilvēkā. Šī cīņa vienmēr ir prasījusi upurus, bet Dievs ir bijis tik varens savā mīlestībā, ka devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai tas kļūtu par upuri mūsu grēku dēļ, tādā veidā caur žēlastību, glābjot mūsu dzīves un dvēseles. Apustulis Pāvils šo cīņu apraksta tā: Es zinu, ka manī, tas ir manā miesā, nemājo labais. Es gan labu varu gribēt, bet piepildīt nevaru. Savos locekļos es manu citu likumu, kas karo pret mana prāta likumu un sagūsta mani tajā grēka bauslībā, kas ir manos locekļos. Es nožēlojamais cilvēks, kas mani izraus no šīs nāvei padotās miesas. Pateicība Dievam caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Tā nu es ar prātu kalpoju Dieva bauslībai, bet miesu es padodu grēka bauslībai. Savukārt, trešais pravietojums šīs dienas lasījumā mums atklājas Jāzepa, Marijas un Jēzus ceļā uz Nācareti Galilejā. Tā piepildījās, ko kungs ir runājis caur praviešiem. Viņu sauc par Nācarieti. Lai gan apustulis Matejs skaidri norāda, ka šo vēsti pravietojis ne tikai viens, bet vairāki pravieši. Tomēr konkrētais pravietojums vecajā derībā ir grūti atrodams, ja var tā teikt, vispār nav atrodams. Jāteic, ka tas ir tādēļ, ka nepareizi tiek izprasts vārds Nācarete. Daudzi to saistā ar vārdu Nazīrietis. Tas ir cilvēks vecajā derībā, kā mēs lasām, kurš ir devis Dievam īpašu solījumu un ir nošķirts, līdz solījums tiek īstenots. Nācarete nebija tā vieta, no kuras nāca vai kurā uzturējās šie nazīrieši. Vēl vairāk Nācarete pavisam nebija iegūsi labu slavu, reputāciju tā laika cilvēku vidū. To apliecina arī Natanaels, kas jautā Jēzus māceklim Filipam, vai tad no Nācaretes var nākt kas labs. Tomēr iedziļinoties šī vārda tulkojumā, mums paveras brīnišķīga atklāsme. Mēs varam ieraudzīt, ka šīs vietas nosaukums Galilejā ir ticis atvasināts no ebreju vārda necdzer. Tas nozīmē atvase zars. Un vecajā derībā mēs varam atrast diezgan daudz pravietojumus, kur Mesija jeb Kristus tiek saukts par atvasi vai zaru. Pravietis Jesaja sludina nāks dzimums no Jišeja celma un atvase kuplos no viņa saknes. Dusēs pār viņa kunga gars gudrības un saprāta gars, padoma un varonības gars, atziņas gars un kunga bijība. Pravietis Jeremija vēstī redzināks dienas, saka kungs, es riesīšu Dāvidam taisnības atvasi. Un kā ķēniņš viņš valdīs ar apdomu un uz zemes darīs tiesu un taisnību. Vai pravietis Zaharija? Tā saka pulku kungs, redzi vīrs vārdā atvase. Viņa laikā viss zels, viņš uzcels kungam templi. Patiesībā ne tikai
Jēzus sauc par nācarieti, bet arī viņa sekotājus Izrēlā sauca, un pat vēl šodien daudzās vietās sauc par nazīriešiem, par Kristus atvasēm. Šo faktu apliecina arī pats Kristus Jāņa evaņģēlijā sacīdams. Es esmu vīnakoks, jūs tie zari, kas manī paliek un es viņā, tas nes daudz augļus. Jo bez manis jūs nenieka nespējat darīt, ja kas nepaliek manī, tas kā zars izmetams ārā un sakalst, to savāc un iemet ūdenī un tie sadeg. Ja jūs paliekat manī un mani vārdi paliek jūsos, jūs varēsiet lūgt, ko gribat, tas jums notiks. Ar to mans tēvs ir godā celts, ka jūs nesat daudz augļu un to pat par maniem mācekļiem. Kā tēvs mani ir mīlējis, tā es jūs esmu mīlējis. Palieciet manā mīlestībā. Arī apustulis Pāvils vēstulē romiešiem raksta par pagānu tautām, kas kristību sakramentā tiek uzpotētas pie dzīvības koka. Ja jau pirmais guvums ir svēts, tad arī visa mīkla, un ja sakne ir svēta, tad arī zari. Bet ja nu daži zari izlausti, un tu, meža eļas koka, atvase būdams, esi uzpotēts viņu vietā un dabūjis daļu pie eļas koka saknes un treknuma, tad nelielies zaru priekšā, bet ja lielies zini, ne tu nesi sakni, bet sakne nes tevi. Dievs ir uzticams, viņš dod vārdu kā solījumu un to piepilda. Dievs ir žēlistības pilns, viņš dod vārdu, lai tas iemiesotos un būtu par mums, par cilvēkiem. Dievs ir mīlestība, viņš dod vārdu, Jēzus. Nevienā citā vārdā uz zemes nav pestīšana, kā vien Jēzu Kristu. Paliksim, brāļi un māsas, ticībā, cerībā un mīlestībā. Lai dzīvības koka sula, svētais gars, mūs viņu atvases uztur un dod mūžīgās dzīvības augļus. Āmen.